ir Halloween sezona jau sen īstenībā atnākusi. Un visiem interesē Halloweenu grimmi, loģiski. Mūsu skatītājiem ir īpaši interesē Halloweenu grimmi. Un arī man interesē Halloweenu grimmi. Vai jūs, lūdzu, varat paskaidrot vai mani piekoriģēt vai palīdzēt? Kā pareizi uzlikt Halloweenu grimmu, kā izvēlēties savu izskatu un tāds lietas? Nu, ar Halloweenu grimmu ir tā, ka tas nebūs nekas vienkāršs. Tas, lai tas izskatās kvalitatīvi un interesanti, tas, protams, būs ļoti, ļoti sarežģīti. Tā ir māksla. Tieši tā. Cilvēki to mācās gadiem, lai tas izskatītos skaisti, un grimi mākslinieki ir arī mākslinieki kā tādi kopumā. Tādēļ ir tādi pāris paņēmieni, varbūt daži izskati, kas nav tik traki, nav tik sarežģīti un nekoncentrējas vairāk uz tādu simetriju un ēnām, kas varbūt būtu vienkārši kaut kas jautrs priekš tevis, un ko varbūt arī meitenes, kas uz mums šobrīd skatās, ko viņas pašas varētu arī mājās izdarīt. Tāpēc man ienāca prātā, ka mēs varētu pamēģināt tādu kā skeletiņu. Au, kā jūs to iedomājaties? Nu, mēs varētu iezīmēt tumšas acis un reproducēt tādu kā skeleta galvu, tā kā akcentējot tās vietas, kurās, tad, kad mēs pārvēršamies par skeletiem, mums vairāk nav ne ādas, nekā, iezīmējot ēnas, un tad tādu spokainu, mazliet mistisku make-upu. Kas tieši man jāpūderē? Nu, sāksim ar to, ka nopūderēs vienkārši visu seju. Gan uzacis, gan acis, gan skropstis, gan visu, lai netaukojās. Jo, ja piemēram tādam dramatiskākam make-upam mēs gribētu uzlikt arī tonālo krēmu, bet es domāju, ka mums tas šobrīd nav nepieciešams. Vienkārši uzliksim pūderi, lai mums āda slīd, lai viss, ko mēs zīmējam, mums ļoti viegli zīmējas virsā. Nu labi, tad turpinu tālāk. Paņem melno zīmulīti. Nu, un tagad iedomājies sev acu priekšā tādu skeleta izskatu. Kā izskatās galvas kauss? Apmēram iedomājies? Jā. Nu, tagad iezīmēsim acis. Iedomājies, ka tur, kur tev šobrīd ir acis, tur visam būtu jābūt melnam, visam būtu jābūt tukšam. Tas nozīmē, ka to visu mēs iekrāsosim tumši melnu. Nekas. Šķiet, ka es te neko nesabūjāšu. Ok, tagad man tas viss jāiekrāso melns. Un tieši tā. Vēl tu vari sākt ar to. Es varu izmantot acu ēnu. Acu ēnu tu varēsi izmantot, bet zīmulīti tu sākumā vari izdarīt tā, ka, lai radītu tādu efektīgāku, melnāku izskatu, vari iezīmēt savas skropstu līnijas iekšpuses. Jā, tieši tā. Gan apakšu, gan augšu. Tā, lai nekur vairāk nav tāda ādas krāsa, tā, lai viss ir kārtīgi ciet. Wow! Arī pašu stūrīti iekšējo. Jā. Un arī augšpusīti. Oh. Ok. Nu, tu jau izskaties ļoti biedējoši. Jā, varētu tā būt. Es brīžos, kāpēc. Tagad otrā pusītē tāpat. Kur var iegādāties visu tos produktus? Jo, kā es saprotu, veikali cie. Nu jā, šobrīd ir tāda situācija valstī, kad veikali šobrīd klātienē nav pieejami, bet visus produktus, kurus mēs apskatījām šodien un arī iepriekšējās reizes, ir iespējams iegādāties mājaslapā tuklis.lv. Un tur pa sadaļiņām ir rakstīts, vai tas ir sejas kopšanas produkts, vai make-up, vai grimma produkts. Un droši pa sadaļām var meklēt sev vēlamos produktus un arī atslēgas vārdus var ierakstīt. Es ar eyeliner uzzīmēt šo, bet nebūs īsti nekāds efekts. Ar eyeliner arī pilnīgi noteikti to visu var darīt. Tu varētu visu aizzīmēt ciet. Vienīgā problēma ir tāda, ka tas būs ilgi. Ja tu to gribi un intensīvāk radīt to izskatu, tu to droši var darīt ar zīmulīti.
Mēs varam pamēģināt arī ar acuānu un paskatīties, kas tev patīk labāk. Un bišķīt nokrit, lai tas viss nenobirst tev virsū. Perfekti. Un tagad lēnītēm. Šis make-up krīms ir reāli jauns Halloween trends. Tu vienkārši sakarā ar to, ka mēs šajos Halloweenos īsti nevaram iet laukā no mājas. Mums ir jāsēž mājasēdē un jāiet diedlēt saldumus no saviem vecākiem. Tu vari vienkārši pieiet pie mammas vai tēta un būt tāds saldumus izjokošs. Un es zinu, ka jūs tāds gribat taisīt, tāpēc padalieties ar mums visiem. Ieliec Instagramā postu ar savu bailīgo make-up grimu Halloweenos ar hashtagu kolosālais Douglas. Un labākais, tad būs kolosāla balvu kopā no Douglasa.